Uz šī tepiķa trīs reizes esmu laulāta, un manu trīs vīru zārki uz tā stāvējuši. Tāpēc ir tāds izdilis. Te arī būs tas darbs un darbarīgs. Man vajag naudīgu krodzinieci. Bet mīļais doktora kungs! Meitiņ, tu arī? Un tad tā šļura varēs iet vaļā. Tā tik ir savu un aiziet.